Re! Viss ēters ir te! Turpinoties kara darbībai reālajā vidē, nemazā kas ir arī karš par cilvēku prātiem, jeb tas, kas notiek informatīvajā vidē. Izskanējusi tēze, ka informatīvo karu Ukrainā jau ir uzvarējusi, bet vai tāpat par saviem panākumiem nedomā arī Krievijā. Lai pārunātu stratēģijas, kuras tiek izmantotas maldināšanai par Kremļa patiesajiem nolūkiem un arī armijas darbībām Ukrainā, uz sarunu šorīt esam aicinājuši NATO stratēģiskās komunikācijas izcilības centra direktoru Jāni Sārtu. Labrīt. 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 Jā, nu skaidrs, ka informatīvajā telpā mēs varam nolasīt dažādus atreferējumus par karu, sākot no specoperācijas līdz pat teroram un genocīdam. Droši vien tas, ko cilvēki uzzina lielā mērā, ir vai no atkarīgs no tā, cik ļoti viņi grib iedziļināties, arī, protams, no tā, ko viņi drīkst un ko viņiem ir ļauts redzēt. Ko jums ļauj secināt tas pašreizējais kara stāsts medijos un vai mēs varam izprast to ainu, kur tad Krievijas uzbrukums šobrīd ved? Principā nekas īpaši nav mainījies. Krievijai ir nācies pilnībā zaudēt rietumu informācijas telpu. Tur viņiem, teiksim, pat jāsaka, pirmās nedēļās viņi īpaši neko pat nedarīja rietumu informācijas telpā, jo smieklīgi, bet Putins nebija arī saviem propagandistiem pateicis, ka viņš taisās iebrukt šādā veidā un formā. Viņi bija pilnīgi nesagatavoti. Nu, šobrīd tur, protams, Krievija mēģina dažādus savus vecos trikus izmantot, bet tas jau ir pa vēlu. Tur, kur tā cīņa joprojām notiek, viņi notiek krievalodīgā telpā, savā ziņā tas skar arī mūs šeit Latvijā, jo ir cilvēki, kas patērē šo saturu joprojām. Un tur jāsaka, Krievijai joprojām nu, ir pietiekami veicies, tā ir tā līnija, ko viņi notur, bet Nu, jāsaprot, ka to līniju noturēšana ir grūta, jo nesagatavojot cilvēkus lielam karam, nu, viņiem nākās stāstīt nu, pilnības nepatiesības, tas viņi parasti stāst, ja, bet ekstrēms melus. Nu, es saku, viņi runā par melns ir balts, karš ir miers un tādās kategorijās. Līdz ar to, protams, ilgtermiņā nu, tas ir grūti, īpaši pie sankcijām. Turklāt jārēķinās, viņi joprojām nav pateikuši, ka vairāk kā 500 būtu gājuši bojā šajā specoperācijā. Jā, kamēr, nu, lai nu kāds tas patiesais cipars, viņš ir nu, daudz lielāks. Tie skaidri arī, starp citu, interesanti. ASV izlūk dienas dati liecina, ka apmēram divreiz mazāk nekā pati Ukrainas puses ziņotas. Nu, Ukrainas puses, protams, arī jāsaprot mēģinas uzlabot kaujas garu. Kaut gan šajā gadījumā arī paši ASV izlūk dienas saka, tas ir ļoti konservatīvs novērtējums. Tā kā es nedomāju, ka tie patiesie dati būtu īpaši tālu no tā, ko Ukraiņi saka. Varbūt negluži tik daudz. Bet es domāju, nu, kad karš beigsies, mēs redzēsim, ka īstenībā tie upuri visās veidos un izpausmēs būs lielāk nekā mēs tagad zinām. Bet tā nekonsekvence tiešām, kas Krievijas paziņojumās arī izskan, tāpat Mariupoles dzemdību nama bombardēšana, ko mēs dzirdējām sākotnēji, tur Azov bataljons esot slēpies, pēc tam ne, mēs neko neesam tur bombardējuši, tur aktieri, visi šie cietušie cilvēki. Tas arī norāda uz to, ka ir grūti šo nu, propagandas diskursu visus valdziņus noturēt vienlaicīgi valdīt, vai kā jūs Protams, turklāt neaizmirsīsim, ka ir arī zināms haoss, mēs redzam ne tikai militārā operācijā, arī tā saucamajā propagandas operācijā bija slavenais stāsts, kur Solovjovs ar vienu no Izraels analītiķiem runāja, kur pēc tam, tā teikt, vairs neizmanto nevienā propagandas raidījumā, kur bija nu, tāds ļoti, nu, kā Solovjovs pats raksturoja, ļoti depresīvs. Jā. Nu, tā kā tur skaidrs, ka tā mašinērija arī buksē un arī no piemēriem mēs redzam, ka, protams, arī tiem cilvēkiem, kas tur ir, kas, protams, ir nu, veikuši darījums ar savu sirdsapziņu. Nu, tā sirdsapziņa nav tā, kā varbūt pilnībā neeksistējoši. Tas ar droši vien ir faktors. Nu, mums tas izskatās, ka buksē, kas varbūt ir tā labā ziņa no kara gaitas viedokļa, bet tomēr pašā Krievijā noteikti daudzkārt arī komentēts jautājums, bet pie tā tomēr mums jāatgriežas par Krievijas sabiedrības iespēju
nu, nezinu, Krišķim, Plīvūram atmosties, ņemot vērā to, ka ir pirmkārt, kā mēs zinām, gan par valsts nodevību, gan bruņoto spēku diskreditāciju, diezgan nopietni sodi arī. Uz vietas informācijas pieejamība ir krietni sašaurināta, un nu, tā hipnoze no televizora, kā jūs pats to esat raksturojis, tomēr ir laiku krājusies, un tam pārkāpt pāri ir tādas savas identitātes laušana daudziem cilvēkiem. Tieši tā, tas nav viegli, bet nu, pirmais es pateikšu, ka mums jāsaprot vēl viena lieta, ka Putinam šobrīd ir maksimāli svarīgi parādīt, cik ļoti Krievijas tauta viņu atbalsta. Tamdēļ arī tā pulcēšanās Lužnikos, tur, lai dabūtu maksimāli lielu masu iekšā. Tāpēc arī es īpaši neusticos tiem tām aptaujām, kas nāk no Krievijas, jo Kremlī ir visi iemesli mēģināt panākt, lai tā cipari būtu lieli. Tas, ka droši vien lielākā daļa Krievijas sabiedrības atbalsta šo te situāciju, varētu būt taisnība. Es to neapstrīdu, bet no 80 un cik procentu es būtu ļoti, ļoti piesardzīgs. Bet kā jūs teiktu, cik ilgs laiks, kaut vai ir teorētiski ir nepieciešams, nu, lai salaustu cilvēkiem to domāšanu? Labi, viens ir tas, ka ir daļa, kura varbūt ziņās redz tikai Putina stāstu, bet nu, ir jau arī cilvēki, kuriem tiešām tur ir aizsūtīti karot viņu, nezinu, vīri, bērni, ģimenes locekļi, un cilvēki savā starpā jau tomēr sarunājas tā, ka arī šādā veidā, lai arī varbūt uz tā Krievijas teritoriālās nu, varenības rēķina, varbūt tā ir maza ja, daļiņa, kas šādā veidā to informāciju nodod, bet tomēr. Ne, nu, teiksim, pieņemsim, ka Ukraiņa cipari pietiekoši precīzi, tātad 15 tūkstoši gājuši bojā, tas nozīmē vismaz 4 reizi vairāk cilvēki ir ievainoti, nu, tātad mēs runājam nu, minimums 50 tūkstošiem, nu, tā, kas ir sākotnēji bijis izlikts, ir nu, vienā vai otrā veidā kaut kā nu, cietuši, tie ir milzīgi cipari. Un iedomājieties, ka daļa cilvēku nesaņems tos savus tuvinieks nekādā veidā un formā. Daļa, mēs jau redzam no pārtvērtām sarunām, ir, nu, tā arī pasaka, jums tur muļķības stāst, mūs te, tā teikt, šauj no visiem stūriem. Protams, ka tie cilvēki, kad nāks, un es domāju, viņiem, nu, teiksim, aprīlī daļai būtu jāsāk nākt atpakaļ, arī tiem, kas ir ievainoti un sakropļoti, Nu, tie stāsti sāks plēsties, un, protams, ne jau Maskavas vai Pēterburgas elites vai inteliģents bērni tur karo, bet tipiski, nu, teiksim tā, Putina elektorāts, nu, cik tur tas elektorāts atbalstītājs, augsim to tā. Un, nu, tas, manuprāt, ir pašam Putinam riskants ļoti mirklis. Un, kā jau es saku, ja tur ir racionāla domāšana, viņiem, manuprāt, gribētu šo te Ukrainas situāciju kaut kādā veidā līdz tam iesaldēt, lai varētu pievērsties tam, kas varētu sekot Krievijā, jo tie karavīri noteikti netiek ielikti situācijā no saviem komandieriem, ka viņiem ir iespējas izdzīvot, nu, teiksim, pretēji. Bieži vien, nu, vismaz pēc tā, ko es redzu, kas un kā notiek, nu, viņus sūtu vienkārši Krievijas komandieri nāvē brutāli. Ja mēs runājam par to reālo karu, netik daudz arī informatīvo, bet tas šobrīd ir saistīts, tad vakardienas ziņas par Krievijas virskaņas raķešu kinžēlu pielietošanu Ukrainas karā. Kā jūs teikt, kāda ir bīstamība tajā? Jo eksperti tur ir norādījuši, nu jā, ka iespējams, ka tā ir demonstrācija, ka šīs virskaņas, jeb hiperskaņas raķetes, kā zināms, aprīkojums ar kodola galviņām, tāds vēl viens nu, draudēšanas, žvadzināšanas instruments, vai kā jūs nu, teikt, kā tas jau? Šajā gadījumā gan Iskander, gan Topoļ, kas jau no sen jau tikuši izmantoti šajā karā, arī ir iespējams aprīkot ar kodola galviņām. Un šī ir īpaši saržīta pārtveramība, ja, kā es Jā, tas tikai, nu, tas, ka viņi grūti pārtvert, bet viņiem viņas ir ļoti maz, viņas ir ārkārtīgi dārgas, un papildus droši vien viņi tuvākā laikā nevarēs saražot, jo nu, ar mikročipiem diezgan bēdīgi Krievijā šobrīd ir. Tā ir demonstrācija. Protams, tas ir ierocis, ko var labi izmantot nu, kaut kādā tālāku un svarīgu objektu iznīcināšanai nu, no Krievijas pozīcijām raugoties. Vai tas kaut ko militāri maina? Nē. Vai tā ir kaut kāda papildu signalizācija? Signalizēšana. Protams, viņi mēģina signalizēt, bet nu, nu, bumba ir bumba, sprādziens ir sprādziens, lielāks, mazāks, tas neko īpaši tādā nu, kara izpratnē nemaina.
viņam šo visu precīzo ieroči palikuši pavisam maz, un drīzāk es pat teiktu, varbūt tas nozīmē, ka kaut kāda ieroču grupa, ko viņi vairāk ir izmantojuši, ir tik maz palikuši, ka tagad nu, jāmēģina jau tādās pavisam smalkās vietās. Bet nu, no rietumu puses tas ir interesanti, labi pastīties, ko tā raķeta nozīmē, kā viņi izstās un padomāt, kā viņi varētu notriekt, ja vajadzētu. Mm-hmm. Vēl viena, protams, no tādām lielajām bažām joprojām ir par Baltkrievijas iesaistīšanu un par to, kādā apmērā tas varētu notikt. Arī tostarp, protams, par piegāžu koridoru no rietumiem ieņemšanu. Vai jūs prāt, pietiekama reakcija šajā virzienā pat labam ir no rietumu valstīm un ko mēs varam darīt? Nu, šobrīd neko īpašu. Jo nu, tur var likt sankcijas un tā, mēs visi zinām, tam ir ilgtermiņa efekts. Bet tas ir interesanti, ka iet 4. Kara nedēļa un joprojām mēs to neesam redzējuši. Un noteikti tas nebija tā Putina plānos. Viņa, teiksim, versijā varbūt ne uzreiz, bet tanī mirklī bija skaidrs, ka 2-3 dienās tas viss nebeigsies. Būtu bijis šā te koridora, uzbrukuma koridora atvēršana, jo, protams, nu, ir visi iemesli un pamati uzbrukt Ļvivai un pārraut to pārapgādes koridoru, kas nāk no rietumiem. Un ne jau nu, Lukašenko ir, manuprāt, bijis tas, kas tur ir spējis nostāvēt. Drīzāk iet runa par to, kā viņi redz pašu Baltkrievijas bruņoto spēku gatavību. Gan praktisku, ja viņi nav labi sagatavot, gan arī tīri morālo kaut ko tādu darīt. Un, nu, tur jāsaka tā, ja tas notiks, protams, ukraiņiem būs grūti, bet es teiktu, arī Krievi iesaistās lielos riskos, ejot šo soli. Mm. Teiksim, šorīt mums paldies par sarunu. Noteikti šis ir temats, par ko var un varēs, nu jādomā, diemžēl, vēl kādu labu laiku runāt, skaidrot gan informatīvās, gan reālās kara darbības norises, bet paldies, ka atradāt laiku atnākt šai rītā, skaidrot arī mūsu skatītājiem. Paldies. Jānis Sārts, NATO Stratēģiskās komunikācijas izcilības centra direktors bija mūsu.